Re, viss ēters ir te! Konsultācijas ar mācību spēkiem un studējošajiem iespēja apskatīt laboratorijas un studiju vidi visās 9 fakultātēs. Tāds bija Rīgas Tehniskās universitātes atvērto durvju piedāvājums šodien. Pasākumu apmeklēja arī mans kolēģis Ilja Kozins. Rīgas Tehniskā universitāte ir vieta, kur dažāda vecuma studēt gribētāji meklē iespējas sevi realizēt. Atvērto durvju dienā viņi var satikties ar pavadoņiem šajā zinātnes pasaulē, esošajiem RTU studējošajiem un mācību spēkiem, kuri ar studēt gribētājiem dalās zināšanās un pieredzē gan par studiju programmām, gan par pasākumiem un aktivitātēm ārpus studiju procesa. Šodien izteikti interesējas par datorsistēmas un informācijas tehnoloģiju programmu, tad interesējas par arhitektūru un par inženierekonomas vadības fakultātes programmām. Nu vēl par ķīmiju arī interesējas, bet visvairāk tomēr tās datorsistēmas jauniešus tomēr interesē. Atvērto durvju dienā piedalījās ļoti dažādi cilvēki. Šogad bija daudz 12. Klašu skolēnu. Netrūka arī cilvēku ar iepriekšējo studiju pieredzi. Es interesējos par uzņēmējdarbības vadību, maģistra studijas man varbūt interesētu. Vēl kas saistīts nedaudz ar informācijas tehnoloģijām, varbūt kaut kāda varbūt materiāls vai studiju programma, kurā kaut kas tāds līdzīgs ir iekļauts. Tu aptuveni tā. Esmu atnācis šeit iepazīt savas interesējošās tēmas, izpētīt, kas man īstenībā saistīs. Metāla apstrāde, inženieris, autobūves un viss tāds līdz vairākas tehnoloģijas. Rīgas Tehniskās universitātes laboratoriju mājā ir visas iespējas, lai iegūtās zināšanas studējošie pielietotu praksē un iespējams radītu inovatīvas produktus. Šeit ir iespējams veikt laboratorijas darbus ūdens pētniecības, ģeodēzijas, virtuālās realitātes un daudzās citās jomās. Viens no universitātes profesoriem Māris Kaļinka pagājušajā vasarā izmantojas virtuālās realitātes tehnoloģiju un 3D skenēšanu, lai saglabātu Ukrainas kultūru vēsturisko mantojumu un atjaunotu to pēc kara beigām. Un ja gadījumā tiek sabombardēts, mums ir materiāls, kas saglabā vēsturi. Tās ir tie galvenie aspekti, ko teiksim, arī mēs teiksim, nodrošinājām ar šiem savām tehnoloģijām un digitāliem druiņiem tiešo arhivēšanas momentu. Atvērto durvju dienu notiek faktiski mēnesi pirms skolēni izvēlas, kādus centralizētos eksāmenus viņi kārtos pavasarī. No tā, kuru eksāmenu viņi izvēlēsies, ir atkarīgas studēt gribētāju iespējas tikt pie budžeta vietām. Ilja Kozins, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.